Re, viss ēters ir te! Evakuācijas no šobrīd okupētajām Ukrainas teritorijām uz Krieviju bieži vien ir vienīgā iespēja tikt prom, taču bieži izbraukšana arī nav brīvprātīga. Arī šobrīd tika ziņots par okupācijas iestāžu veikto evakuāciju no Hersonas, kurai tuvojas Ukrainas karaspēks. Daudzi no šiem cilvēkiem pēc tam meklē patvērumu vai mēģina atgriezties Ukrainā un nonāk pie Baltijas valstu robežām. Jau oktobra sākumā vēstījām par situāciju pie robežu punkta Grebņeva, kur ukraiņiem, kas tikko kā pavadījuši dienu stāvot rindā Krievijā, Latvijā palīdzību nelielā treilerī ar telti sniedza brīvprātīgie. Ar pēkšņu kara bēgļu pieplūdumu saskārās arī Igaunija. Kā šo situāciju risina tur? To skaidroja Dinī Jemeļānova. Telpā, kur Luhamā muitnieki pārbaudīja vieglās automašīnas, pirms apmēram divām nedēļām patvērās ukraiņi, kas tikko šķērsojuši Krievijas-Igaunijas robežu. Robežpunkta teritorijā zem siltas paimtas, piedāvājot siltus ēdienus, dzērienus un padomu, ukraiņiem palīdzību sniedza Igaunijas valsts iestāžu darbinieki. They were cold, many of them were... Viņi bija nosaloši, daudz no viņiem saslimi, jo tik ilgi nācās gaidīt stāvot ārā sliktos laikapstākļos. Tas nav humāni, nepiedāvāt viņiem palīdzību. Kamēr kara bēgļu plūsma caur nomaļo pašos Igaunijas dienvidaustrumos esošo robežpunktu, bija mērena, to diennaktī šķērsoja vidēji 100 ukraiņu, Igaunijas policijas un robežsardzes pārvaldes darbinieki palīdzību sniedza paši, taču septembra beigās, līdzīgi kā aiz Latvijas robežpunktiem, ukraiņu rindas kļuva garākas. Diennaktī Luhamā punktu šķērsoja ap 40 ukraiņiem. Robežsargi sazinājās ar Igaunijas sociālās aizsardzības pārvaldi, un darbinieki steidzās palīgā. Mēs darbojāmies četratā. Pārsvarā piedāvājām viņiem siltus dzērienus, kafiju, tēju. Dažiem nepieciešams bija vien plecus, kā izraudāties apskāviens. Mēs vienkārši bijām klātesoši. Lēmumu sadarboties un doties palīdzēt pieņēma abas valsts iestādes, sazinoties un vienojoties. Ministrs un mēdī uz robežu ieradās vien nākamajā dienā, atceras sociālās aizsardzības pārvaldes darbiniece. Vēlāk palīdzības sniegšanā pievienojās arī Sarkanais krusts un vietējās pašvaldības pārstāvi. Un tā arī bija nepieciešama apmēram 10 dienas. Ukraiņu plūsma pēkšķi norima. Right now there are no social insurance port, Sociālās aizsardzības pārvaldes darbinieku un brīvprātīgo šeit vairs nav, bet viņi ir praktiski viena telefona zvana attālumā. Ja situācija kļūst grūtāka, ja plūsma pieaugs, viņi būs šeit stundas laikā. Igaunijas policijas un robežsardzes pārvaldes pārstāvis skaidro, ka šī īslaicīgā krīze mudinājusi izstrādāt plānus, ko darīt, ja ukraiņu rindas atkal kļūs tikpat garas vai pat vēl garākas. Igauņu robežsargi jau pavasarī noorganizēja, ka uz Luhamā robežpunktu tiek atvesti divi konteineri, kur īslaicīgi patverties ukraiņiem. Šobrīd arī tie ir tukši, bet vajadzības gadījumā ukraiņi te varēs patverties arī ziemā, jo tie ir apsildāmi. Robežpunkta vadītājs vērtē, ka visi ukraiņi, kas gaidīja rindā, robežu nešķērsoja. Šobrīd arī Krievijas pusē ukraiņi nav manāmi. Apliecina kāda robežšķērsotāja no Latvijas. Bet tagad nav neviena. 3 minūtes mēs tur bijam un viss. Tikai liela tie mašīna, krāvu automobīli. Kur ukraiņi palikuši, versijas ir vairākas, bet pārliecības, ka viņi ir drošībā, ne Igaunijas policijas un robežsardzes pārvaldes, ne sociālās aizsardzības pārvaldes darbiniekiem nav. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.